Nu, čau, draugi. Maz atskaita pa pirmo dienu. Esmu ieradies Bilbao. Te ir kaut kāds smuks kaķis ar puķiem. Tas ir muzejs, laikam, Guggenheim vai kaut kā tam līdzīgi viņš saucās. Pieminēts īstenībā interesantā Dan Brown grāmatā. Nu, rītā man būs mocīts. Un es taisos kaut kur braukt. Tur pa Spānijas ziemeļiem. Datus vēl jāsatiek. Un tā, tagad došos uz viesnīcu. Meklēšu savu norezervēto guļvietu. Nu, čau! Nu, ir dienas rīts. Arī no viesnīcas pēc mocīšu. Bilbao ir diezgan silts, nezinu, kaut kādi 11 grādi. Karsts nav. Aušām viss notiekās. Ir kaut kur ap 8 no rīta. Labi izgulējos. Pēc 9 stundas gulēju. Viss forši. Ejam, skatīsimies mocīt. Nu, tā izstās mocītas. Viņš būs. Eduard, this, the extension? Yes. Vale. You put inside. It's the same. The same. Okay. I don't know. Okay. I regulate after that. Vale, te lo dejamos predeterminado y luego then you... Yeah, Sí, I que just... tú lo dejes más o menos a la misma distancia que ese. De la... Nu ko, mocīts ir sapakots. Es arī. Viss ir samaksāts. Jādodas ceļā. Paldies šai vietai. Bija forša apkalpošana. Mantu glabāšana. Es baigi forša. Rekomendēju. Nu ko, es atbraucu uz pirmo apskats punktu. Līdz viņam ir kaut kādi 6 kilometri. Rakstīts, ka tālāk braukt nedrīkst. Sots kaut kādi 260 līdz 10 000 eiro. Diez vai es to gribēšu maksāt, un 6 km katrā virzienā iet arī varētu būt bišķiņ patālu. Nu jā, turpat, kad jāiet ir 13 km. Te apmēram 4 stundas nepilnas. Laiks man tā kā būtu, bet atstāt to moci, stiepu mantas arī negribās līdzi. Brauksim, skatīsimies to, ko var redzēt no motocikla. Nu ko, pārdomāju. Tomēr aiziešu līdz tam ūdenskritumam, tā kā gribēju. Cerams, kā mocīt, viss būs labi. Iesim skatīties. Būs forši pastaiga. Tā, nu esmu atnācis līdz slavenajam ūdenskritumam. Palīdzēju nofotografēt austrietim Markusam arī sevi ar velospēdu. Viņš noparkojies pie kemperu blakus manam mocītim, vai otrādi es pie viņa. Nu, tur ir ūdenskritums, bet ūdens ir beidzies. Tā kā, patiesībā nav sācies. Izrādās, Markus stāstīja, ka, lai tur būtu ūdens un būtu ūdenskritums ziemā, bija jābūt sniegam. Šogad vispār sniegs neesot bijis. Un lietas arī ir nepietiekami, lai tur radītu kaut kādu ūdens tecēšanu. Cik ūdens tur nav, iešu apstīties to vietu, kur tā upe ietecēja, priekšsot, kur tas ūdenskritums bija. Nu, tur bišķiņ ūdens ir, bet tas nav pietiekami. Laisties lejā virsbēm, tu nedrīkst. Man drusciņ bail palika.
Tā baigi nemaz negribās iet klāt. Ajajai. Esmu diezgan patāli, bet baigi. Jocīgi sajūta. Pieturēšos pie sienas. Tas nav stāvs. Labāk apsēdīšos. Lai vai kā, bet galva griežās taču. Nav ķermeņa pieredze pie tādiem augstumiem. Skaistūs. Nu ko, pārgājiens ir galā. Tad jāsāk domāt, kur ēst un kur gulēt. Līdz saulrietam kāds 3 stundas. Galīgi negribās pat tums neko darīt. Pirmā diena arī. Tā kā tā, skatīsimies, kur te ir tuvumā palikt. Nu, fiksā reportāža. Diena ir beigusies, nobraukts. Meklēju viesnīcu, neatradu. Beigās atradu kempingu. Paldies Dievam, man ir telts un laiks, kā arī solās būt labs. Telts ir braukājis vairākus gadus, man līdzi nereiz nav lietot. Vismaz kādreiz tas ir jāizdara. Tā kā viss forši. Jāiet mazgāties, dzert talu, kaut ko apēst. Nekas nav ēsts visu dienu. Nu ko, domāju, ka šodienas pēdējais video. Kaut kas jāuzkosta patās kempingā. Nu, kas ir to ēdam? Tapas saucās tādas gaļa. Nu, viss te ies mazgāties un gulēt. Līdz rītdienai.